pie tām. Mēs turpinām par mūsu nākamajām fakultātēm savā ceļojumā. Rīgas Stradiņu universitātē esam nonākuši pie farmācijas fakultātes. Farmaceits ir sabiedrībai pieejamākais veselības aprūpes speciālists, proti profesionāls ar plašām zināšanām par zālēm un cilvēka veselību. Bet vai tikai aptiekas ir tā vieta, kur varam satikt RSU studiju programmas farmācija absolventus? Atbildēt uz šo jautājumu sarunai mūsu RSU virtuālajā viesistabā aicinu pievienoties farmācijas fakultātes dekāni Daci Banderi. Labdien, Daci! Sveiki! Labdien visiem! Prieks redzēt! Farmācija ir... Jā, farmācija ir viena ļoti brīnišķīga specialitāte un darbs aptiekā, tas ir viens no mītiem. Mūsdienās farmaceiti strādā dažādās farmācijas nozarēs un aptieka faktiski ir tikai viena daļa no tām. Farmācijas programma ir ļoti laba ar to, ka mēs gaidām ļoti dažādus cilvēkus mūsu programmā. Tie var būt gan ekstraverti, gan introverti, gan tādi, kam patīk ātrāk darboties, vai arī tādi, kas ir lēnīgāki, jo farmācija var piedāvāt šīs darba iespējas pilnīgi visām šīm cilvēku grupām. Mēs varam strādāt aptiekā, ja mums patīk kontaktēties ar cilvēkiem, mēs esam gatavi visu laiku apgūt jaunas zināšanas un mācīties no jauna. Mēs varam strādāt slimnīcu aptiekās, tātad tās ir aptiekas, kur ar pacientu varbūt tās nav tieši saistība, bet slimnīcu aptiekas nodrošina zāļu loģistiku visai slimnīcai, tātad lai slimnīcai būtu tās zāles, kas ir nepieciešamas pacientam. Tāpat tās ļoti plaši Latvijā ir izplatīta arī zāļu pētniecība. Latvijā zāles tiek gan radītas, gan izpētītas, gan arī pēc tam organizēt šie klīniskie pētījumi. Šeit arī strādā ļoti daudz farmaceiti. Tad, kad zāles ir izpētītas, tās nonāk ražošanā. Ražošana ir ļoti atvērta arī farmaceitiem. Zāļu izplatīšanas sistēmas, tās ir dažādas lieltirgotavas, manas pieminētie klīnisko pētījumu organizācijas, tās ir dažādas laboratorijas, kur strādā mūsu absolventi, tās ir valsts institūcijas, sabiedriskās organizācijas, mācību iestādes. Tātad šis loks, kur farmaceits var nonākt pēc Rīgas Stradiņu universitātes absolvēšanas, ir ļoti, ļoti plašs, tā kā mēs ļoti priecājamies par visiem studentiem, kas nāk pie mums un mācās, un faktiski mūsu absolventi ir 100% nodrošināti arī ar darbu pēc universitātes absolvēšanas. Kāds ir pats tas studiju process farmācijas fakultātē? Teiksim, cik labi jāspēj orientēties Mendeļejeva tabulā, kāds ir šis priekšzināšana apjoms, kuram būtu jābūt? Mēs ļoti priecētos, ja studenti, topošie studenti vidusskolas laikā būtu pievērsuši uzmanību, teiksim, ķīmijai, bioloģijai, matemātikai, arī svešvalodām. Tās ir tās pamatzināšanas, uz kurām mēs balstam visu savu mācību šo apjomu. Bet visu jau var iemācīties mācību laikā. Mums ir ļoti daudz un dažādi piemēri, teiksim, jo students atnāk arī ar tādām pieticīgākām zināšanām ķīmijā vai bioloģijā, tad tas nenozīmē, ka viņam ies slikti. Mums ir ļoti labi pasniedzēji, kas šīs zināšanas spēj uzlabot un arī šo rezultātu nodrošināt. Tā kā, ja ir interese par farmāciju, mēs ļoti priecāsimies redzēt jaunus studentus un sniegsim jums visu šīs nepieciešamās zināšanas. Tie, kuriem ir sanācis kāds ceļš Pārdaugavā, kur ir Rīgas Stradiņu universitātes, principā tāds kampus, mūsu teritorija, redz, ka notiek aktīvi būvniecības darbi. Kā tas mainīs RSU farmācijas fakultātes studiju ikdienu? Kas tur top, kas tiek būvēts un kādas iespējas jaunas celtā ēka pavērs studējošajiem? Tātad mums būs jauna fakultātes ēka. Tātad ēka būs no četriem stāviem. Pirmajos trīs stāvos būs studiju telpas, tās būs tieši piemērotas mūsu
farmācijas fakultātes studentiem. Tas būs modernas, labi aprīkotas ar dažādām jaunām tehnoloģijām. Bet ceturtais stāvs ir tā saucamā gatavo zāļu formu laboratorija. Šī laboratorija nodarbosies ar jaunu gatavo zāļu formu izstrādi. Tātad tās būs vairāk, nu, teiksim, tādas perorālās formas, tabletes, kapsulas. Mēs strādājam arī ar dažādiem biomateriāliem. Un šis būs vairāk tāds gan zinātnisks centrs, gan arī iespēja sadarboties ar zāļu ražotājiem, gan arī studentiem iespēja piedalīties jau aktīvi šajā zinātniskajā procesā no kāda pirmā, otrā, trešā kursa, lai arī students saprot, ka farmācijas zinātnei, protams, ir liela nākotne, jo zāles pasaulē kļūst arvien vairāk, cilvēka mūža ilgums aug, lietoto zāļu patēriņš arī palielinās, tā kā zāles vienmēr būs visiem nepieciešams un zāles arī rada dažādas problēmas, kas ir jārisina, kuras farmaceits var arī risināt, tā kā mēs gaidām studentus nākamgad jau mūsu, nākamā gada vidū jau mūsu jaunajā mājā un piedāvāsim šīs iespējas plašas. Un es domāju, ka mēs būsim arī farmācijas izglītības līderi ne tikai Latvijā, bet arī Baltijas valstīs un arī tuvākajās kaimiņu valstīs. Jā, un viennozīmīgi arī esot kādās konferencēs par nākotni un nākotnes trendiem, kas ietekmēs mūsu kā civilizāciju un vispār mūsu sabiedrības attīstību, farmācija ir absolūti klātesoša, jo tā ir ne tikai šodienas, bet pilnīgākā nākotnes profesija un zinātne. Jūs pēc brīža 15.00 uzņemsiet savā Zoom telpā visus tos, kuriem interesē farmācija. Kādus jautājumus tad varēs Zoom telpā uzdot, risināt un par ko tur stāstīs? Nu, vēlreiz es izstāstīšu par to, kādas ir farmacētas iespējas pēc Stradiņu universitātes absolvēšanas. Mēs parunāsim arī par to, kā notiek mācību process mūsu universitātē, kas ir svarīgi, kas nav svarīgi. Mēs parādīsim arī institūcijas, ar kurām mēs sadarbojamies, jo studenti tātad mācās ne tikai pie mums, bet arī dodās pie ražotājiem, uz aptiekām, uz slimnīcām. Nu, mēģināsim ieskicēt to procesu, kā tas notiek Rīgas Stradiņu universitātē, bet ko es vēlos uzsvērt ir, ja jums ir kaut mazākā interese par farmāciju, bet jūs šaubāties, tad es iesaku atmest šīs šaubas, nākt uz Rīgas Stradiņu universitātes farmācijas fakultāti, un tā ir nākotnes profesija, tā ir profesija, kur ir garantēts darbs, kur ir garantēts labs darbs, tā kā mēs ar prieku visus uzņemsim un atbildēsim uz visiem skolnieku jautājumiem. Labdien visiem! Mani sauc Dace Bandere, esmu Rīgas Stradiņu universitātes asociētā profesore un farmācijas fakultātes dekāne. Man ir ļoti liels prieks, nu, diemžēl es jūs neredzu, bet jūs redzat mani, tikties ar jums šodien šajā svētku dienā un faktiski nu, pastarpināti caur Zoomu iepazīties ar jums. Un mēs ļoti ceram, ka jūs būsiet mūsu nākamie farmācijas fakultātes studenti, jo farmācijas profesija, farmacēta profesija ir viena no skaistākajām profesijām, kāda vien var būt. Un šajās nākamajās 45 minūtēs mēs jums arī pastāstīsim, ko nozīmē būt farmaceitam, kas, kā un cik daudz ir jāmācās, lai kļūtu par farmaceitu. Ielūkosimies arī mūsu laboratorijā, lai jums kaut nedaudz rastos arī tāds vizuāls priekšstats, kā notiek studijas mūsu fakultātē. Un arī pēc tam noslēguma daļā mēs labprāt atbildēsim uz jūsu jautājumiem. Mūsu pulkā ir arī studentu servisu pārstāvi un mūsu labākās studentes, kas arī mācēs atbildēt uz jautājumiem, kas ir tieši saistīti ar studentu dzīvi. Nu, lūk, iepazinušies mēs esam, līdz ar to es tagad gribu pievērst jūsu uzmanībai mazam video materiālam, kurā tātad mēs iepazīstināsim ar nedaudz ar mūsu fakultāti. Lūdzu.
Es ceru, ka jums bija interesanti, bet tagad es mazliet pastāstīšu par to, kā ir studēt farmācijas fakultātē. Tātad mūsu fakultāte nu, jau ir vairāk kā 100 gadu vēsturi. Faktiski, ja mēs skatāmies uz farmācijas speciālistiem, kas strādā aptiekās, slimnīcās, rūpniecībā, pētījumu organizācijās, tad tie lielāko ties ir mūsu Rīgas Stradiņu universitātes absolventi. Mācības notiek ne tikai Rīgas Stradiņu universitātē, mēs sadarbojamies arī ar mūsu sadarbības partneriem, kas ir gan aptiekas, gan slimnīcas, gan zāļu ražotāji, dažādi zāļu izpētes centri, tātad studentam studiju laikā mēs mēģinām parādīt to, cik farmācija ir plaša un ka farmācija faktiski nav tikai darbs aptiekās, bet farmācijā šīs iespējas ir milzīgas. Kas tad ir farmācija? Farmācija tātad ir faktiski tas garais ceļš no zāļu radīšanas līdz pat brīdim, kad zāles nonāk tieši pie konkrētā pacienta. Tātad tā ir pētniecība, zāles vispirms tiek izgudrotas, izpētītas, vai viņas strādās, vai viņas būs labas, vai viņas nebūs kaitīgas. Tālāk notiek šī zāļu izstrāde, ražošana, tad arī Latvijā ir vairāk ražošanas uzņēmumu, kas nodarbojās ar zāļu ražošanu. Zālēm ir milzīgi kvalitātes kritēriji un standarti, kuriem vienmēr ir jābūt atbilstošiem un šeit nedrīkst būt nekādas nobīdes. Un arī šeit strādā mūsu farmaceiti. Nu, un tālāk zāles tiek izplatītas, nogādātas lieltirgotavās, aptiekās, slimnīcās. Un pēc tam jau mēs nonākam pie tāda galvenā punkta, ar ko farmaceits nodarbojās, ir šī farmaceitiskā aprūpe, respektīvi atnākot aptiekā, labs farmaceits jums sniegs visu informāciju gan par jūsu terapiju, ko no tās var sagaidīt, kādi riski var būt un tā tālāk. Nu, tad par zāļu pētniecību. Latvija ir viena no tām veiksmīgajām valstīm, kur arī notiek daudz un dažādi pētījumi. Latvijā tiek arī zāles izgudrotas, radītas, daudzām zāļu vielām mēs izpētām darbības mehānismu, tātad mums ir jāsaprot, kā šīs zāles strādās, kādas būs šīs aktīvās labās īpašības, jeb šī farmakoloģiskā efektivitāte. Kas notiek ar zālēm, kad viņas nonāk cilvēka organismā, kā viņas sadalās, kā viņas izvadās, vai šīs zāles ir toksiskas, vai viņas būs ar mazākām blakus parādībām. Nu, un tālāk jau tiek veikti pētījumi, kas ir gan laboratorijas apstākļos, gan, kad šie pētījumi tiek noslēgti, zāļu pētniecība parasti, pārvirzās arī uz pētījumiem in vivo, jeb dzīvniekos. Un tad, kad arī šī fāze ir noslēgusies, tad zāles tālāk tiek pētītas klīniskajos pētījumos, kuros piedalās cilvēki, un lai zāle nonāktu pie patērētāja, pie mūsu pacienta, tātad zālēm ir jāaiziet cauri visām šīm stadijām. Un tālāk, tad, kad zāles ir pieregistrētas, tās tad nonāk pie pacienta, bet ja mēs runājam par visiem šiem posmiem, tad visos šajos posmos Latvijā un arī citur pasaulē piedalās farmaceiti. Zāļu ražošana. Zāļu ražošana arī ir ļoti sarežģīts process, mums ir jāatbild gan par to, kādas izēvielas mēs sintezējam, mēs varam sintezēt paši, mēs varam iepirkt gatava šīs izaivielas, bet farmaceitam un arī visiem rūpniecībā strādājošiem ir jābūt 100% pārliecinātiem par kvalitāti šīm substancēm. Un tikai tad mēs varam uzsākt ražošanu, un arī ražošanas procesā zāles ik pa brītiņam tiek analizētas un noteikta tātad šī kvalitāte. Kad zāles ir pagatavotas, viņas nonāk lieltirgotavās, arī lieltirgotavās strādā farmaceiti. Tātad tas ir arī liels uzņēmums, kas nodarbojās ar šo zāļu
loģistiku, līdz aptiekām, līdz slimnīcām, tad līdz attiecīgai iestādē, kur ir paredzēts šīs zāles arī patērēt. Un arī šeit tas nav tik vienkārši, zālēm ir ļoti specifiski uzglabāšanas apstākļi, kontrolas, uzskaitas apstākļi, un to visu arī šajās lieltirgotavās nodrošina farmaceiti. Tad, kad zāles nonāk aptiekā, kā jau es teicu, sāka šī farmaceitiskā aprūpe. Tad, kad jūs nonākat aptiekā, jūs saskaraties ar farmaceitu, tad labs farmaceits jums sniegs šo farmaceitisko aprūpi, sīk un smalki izklāstot informāciju par šīm zālēm, kuras ārsts jums ir izrakstījis, vai otrā gadījumā, ja jūs atnākat uz aptieku un jums ir kādas nelielas veselības problēmas, tad farmaceits jums viņas arī palīdz atrisināt. Tātad izsniedzot pareizo medikamentu, izvērtējot devu, brīdinot par blakus parādībām, par kādām mija darbībām, un tātad, lai pacients iegūtu no šīs zāļu terapijas pēc iespējas lielāku efektu ar pēc iespējas mazākām blakus parādībām. Otrs farmaceitiskās aprūpes, nu, teiksim, otra šī sadaļa ir tas, ko varbūt tās mēs tā neredzam, ieejot aptiekā, bet tas ir tas, kas notiek slimnīcās un klīnikās. Tātad daļa farmaceitu strādā arī slimnīcās. Un slimnīcās šī farmaceita darbība, atkal mēs varam iedalīt divās daļās. Viena daļa ir tātad šīs slimnīcas slēgtās aptiekas, kas nodarbojās ar zāļu loģistiku slimnīcas robežās, tātad nogādā zāles attiecīgajām nodaļām, attiecīgajiem pacientiem. Slimnīcās veic arī zāļu pagatavošanu, tātad mums ir dažas specifiskas zāles, kas ir jāpagatavo, teiksim, slimnīcā uz vietas, mums ir citostatiskie līdzekļi, mums ir parenterālā barošana, tātad, kur notiek zāļu pagatavošana arī sterilos apstākļos, tā kā šeit arī visur piedalās farmaceits. Nu, un klīniskais farmaceits, tā ir atsevišķa, faktiski farmācijas nozare, tas ir speciālists, kurš strādā komandā ar ārstu, ar māsu, ir tuvā kontaktā ar pacientu, respektīvi tajā brīdī, ka pacients nonāk stacionārā, viņš saņem nu, vairāku šos medikamentus, tad mēs zinām, ka starp medikamentiem var būt kaut kādas mija darbības, zāles nevienmēr varbūt tās strādā tā, kā tām vajadzētu strādāt, ir kaut kādas problēmas, tad farmaceits, šis klīniskais farmaceits strādājot kopā ar medicīnisko personālu un arī ar pacientu, piemeklē tātad visoptimālāko šo terapiju, lai pacientam būtu atkal pēc iespējas lielāks šis efekts un pēc iespējas mazāki riski un blakus parādības. Kādas tad ir farmaceita darba iespējas? Nu, atkal ļoti plašas. Protams, ka lielākā daļa mūsu absolventu nokļūst aptiekās. Aptiekas Latvijā ir daudz, aptiekās darbs ir ļoti spraigs un interesants, bet nu, arī ir farmaceiti, kas izvēlas savu nākotnes karjeru saistīt ar citām farmācijas nozarēm. Nu, piemēram, slimnīcu aptiekas. Mums ir arī visās slimnīcās aptiekas, kurās strādā šie farmaceiti, gan zāles gatavo, gan izplata, tā tālāk. Klīniskā farmācija, tas, ko jau es minēju, tātad darbs slimnīcās, zāļu izpētes centri, kas Latvijā ir organiskā sintēzi institūts, biomedicīnas pētījumu centrus, arī šeit strādā farmaceiti, mūsu absolventi, zāļu ražošanas uzņēmumi mums ir vairāki, tie ir lieli, bet ir arī diezgan daudz dažādi mazi, uzņēmumi, kas šobrīd sāk savu attīstību. Lieltirgotavas, klinisko pētījumu organizācijas, tas ir dažādas laboratorijas, kur strādā mūsu absolventi. Tas ir valsts institūcijas, piemēram, Zāļu valsts aģentūra, Veselības inspekcija, Veselības ministrija, Latvijas farmaceitu biedrība. Ir arī daudz uzņēmumu, kas ražo uztura bagātinātājus, kur arī farmaceita zināšanas uztura bagātinātāju sastāvu izvēlē un šīs zāļu formas izvēlē ir nepieciešamas. Nu, kā arī
Daļa no mūsu absolventiem strādā mācību iestādēs, gan Rīgas Radiņa universitātē, gan citās augstskolās, gan arī, nu, kā jau es minēju, šajās zinātniskajās institūcijās. Ko mēs piedāvājam? Tātad, lai kļūtu par farmacētu, nepieciešams apgūt otrā līmeņa profesionālā studiju programmu farmācija. Studiju ilgums ir 5 gadi, respektīvi 5 gadu laikā, jūs apgūstat šo vielu saturu 200 kredītpunktu apmērā. Un beigās jūs iegūstat farmaceita grādu, farmaceita grāds ir pielīdzināts maģistra grādam, un attiecīgi pēc studiju beigšanas jums ir tiesības savas mācības pēc tam turpināt doktorantūrā vai arī doties darba tirgu un strādāt šajā farmācijas nozarē. Pēc absolvēšanas mēs piedāvājam arī papildus 2 maģistra programmas – klīniskajā farmācijā un rūpnieciskajā farmācijā. Un, ja mēs runājam par tādām tehniskākām lietām, nākamajā gadā mums ir plānota uzņemšana, kurai ir atvēlētas 26 budžeta vietas, tātad no valsts budžeta, bet, ja attiecīgi reflektants netiek šajās budžeta vietās, tad ir iespējams arī studēt par maksu, un šī maksa šobrīd ir 2750 eiro gadā. Kā mēs organizējam savas studijas? Tātad 5 gadi, pirmajos gados ir pārsvarā tādi bāzes priekšmeti, kur mēs mācām cilvēka anatomija, ķīmijas pamati, atkārtojam matemātiku, fiziku. Mēs mācam arī saviem studentiem latiņu valodas pamatus, arī terminoloģiju, kā tā medicīnā farmācijā ir angļu valodā. Nu, tātad pirmajā, otrajā studiju gadā tās ir faktiski bāzes zinātnes. Tātad ieliekam to pamatu, lai students apmēram saprastu, kā šie ķīmiskie procesi notiek, kā bioloģijā viss notiek, lai pēc tam pāriet uz šiem specifiskajiem kursiem. Trešajā un ceturtajā studiju gadā studenti jau rūpīgi mācās par to, kāda ir slimību patoloģija, kāpēc šīs slimības rodas, kādi ir šie ķīmiskie bioķīmiskie mehānismi, kas šajos procesos ir izmainīts, ko mēs tur varam darīt, lai to, nu, teiksim, uzlabotu. Mācamies par zālēm, tātad par farmakoloģiju, kā šīs zāles strādā organismā, kādas funkcijas šīs zāles veic, kas tiek izmainīts šajās dažādajās bioķīmiskajās sistēmās ar konkrētajām zālēm. Tāpat arī farmakopēja, ko mēs darām situācijā, ka pacientam ir vairāki medikamenti, kā mēs šos medikamentus salāgojam, kādas ir vadlīnijas katrai saslimšanai, kā ārstēt, ja? Tātad, nu, daudz un dažādi. Tāpat mēs sniedzam arī zināšanas par ārstniecības augiem, jeb tā saucamo farmakognoziju. Latvijā ļoti populāri ārstniecības augi, tāpēc mēs arī studentiem mācam, kāds ir šo ārstniecības augu sastāvs, kādas ir šīs aktīvās, labās ķīmiskās vielas, kas mums no šiem ārstniecības augiem ir jādabūna ārā, kā to izdarīt, kā nodrošināt arī šo ārstniecības augu, pēc tam pārstrādes produktu kvalitāti. Farmācijas un medicīnas ķīmija, arī no ķīmiskā viedokļa skatāmies, kā zāles strādā organismā, kā viņas savienojas ar receptoriem. Farmācijas ķīmijā mēs apgūstam zāļu kvalitātes kontroli, gan kā tas notiek aptiekā, gan arī nedaudz ražošanā. Mācamies pagatavot dažādas zāļu formas, respektīvi tabletes, ziedes, šķīdumus, tad kā tas notiek aptiekā, kā tas notiek rūpniecībā, jo abos šajos procesos ir diezgan lielas atšķirības. Nu, un tad ir arī tādi vairāk uz sociālo pusi vērstie studiju kursi, respektīvi kā runāt ar pacientu, kā viņu pārliecināt, kādu informāciju mums pacientam ir jāsniedz, kāda ir likumdošana, kas reglamentē šo zāļu apriti, saskarsme ar pacientu, aptieku darbību, rūpnīcu darbību. Nu, tātad šo visu mēs studentiem piedāvājam 3. un 4. studiju gadā.
tad ir piektais studiju gads, kurš ir pēdējais. Šis gads vairāk tiek veltīts praksēm. Sešus mēnešus studenti pavada praksi, tātad strādājot aptiekā, iepazīstoties ar to, kā zāles tiek izsniegtas pacientiem, kā viņas tiek gatavotas, uz kādas bāzes vispār tiek organizēts darbs aptiekās. Un tāpat ir arī pētnieciskais darbs, kur izstrādā mūsu studenti un noslēgumā ir valsts pārbaudījumi. Studijas tiek organizētas dažādi, tās ir lekcijas, tās ir nodarbības, tie ir semināri, tie ir laboratorijas darbi, tie ir praktiskie darbi. Ejam arī ciemos pie mūsu sadarbības partneriem, pie ražotājiem, pie uz dažādām laboratorijām, mācamies arī tur uz vietas. Kādas tad ir galvenās uzņemšanas prasības? Lai iestātos farmācijas fakultātē, tātad jums ir jābeidz vidusskola un jāsaņem centralizētā eksāmena atzīme, un mēs lielāko uzsvaru liekam uz centralizēto eksāmenu ķīmijā. Tātad būtu labi, ja jums būtu ļoti labas zināšanas ķīmijā. Bet, ja tās zināšanas varbūt arī nebūs tik labas, ar to mēs noteikti tiksim galā. Mums ir lieliski docētāji, lieliski pasniedzēji, kas jums šīs ķīmijas zināšanas arī uzlabos. Nu, un tad, kad 5 gadi ir pagājuši, visi eksāmeni nokārtoti, mēs jums izsniedzam farmaceita diplomu. Farmaceita diploms ir Eiropā atzīts diploms. Ar šo farmaceita diplomu jūs varat strādāt. Eiropas Savienības valstīs, mums ir arī studenti, kas strādā ārpus šīm Eiropas Savienības valstīm, ir pieejams finansiāls atbalsts, gan valsts stipendijas, gan arī mūsu sadarbības partneru piedāvātās stipendijas, teiksim, mēnes aptiekas, Olēna par izcelības stipendijas. Studijas Stradiņu universitātē nav tikai un vienīgi mācības, tās ir arī dažādas sabiedriskās aktivitātes, par ko jums pastāstīs arī mūsu studentes. Tās ir dalības studentu organizācijās un teiksim, pašpārvaldē, kas jau ir Rīgas Stradiņu universitātes ietvaros. Tās ir mobilitātes iespējas, tā ir zinātniskā konference, kur mūsu studenti piedalās. Tad, kad Covid beigsies, studenti varēs atgriezties arī jauktajā korī Rīga, deju kolektīvā Ačkups, mums ir plaša sporta bāze ar dažādiem sporta veidiem, kurus mēs piedāvājam studentiem. Mums ir lieliskas dienesta viesnīcas tiem studentiem, kas dzīvo varbūt tās tālāk no Rīgas. Nu, un nākamgad mēs sagaidām, ka mūsu laboratorijas pārcelsies uz jaunu ēku, uz jaunu farmācijas mācību un zinātnes centru, kuras ceru, jūs visus arī ieraudzīt, tad, kad tiksimies klātienē, jūs būsiet nokārtojuši vidusskolas eksāmenus un tiksiet uzņemti Rīgas Stradiņu universitātes farmācijas fakultātē. Tā kā esat laipni gaidīti un paldies par uzmanību. Tā. Tas bija mans stāsts. Tagad es labprāt jums piedāvātu arī video materiālu par to, cik skaistas var būt zāles un kāpēc zāles mēdz būt krāsainas. Lūdzu. Mēs atrodamies farmācijas ķīmijas laboratorijā un mēs pastāstīsim, kāpēc zāles mēdz būt ne tikai efektīvas, bet arī ļoti skaistas un krāsainas. 80% no visām zālēm ir baltas, bet 20% no visām zālēm ir krāsainas. Un krāsas ir skaistas, bet krāsai ir arī liela nozīme. Zāles krāsainas tāpēc, lai ražotājs identificētu savu zīmolu. Otrakārt, ja zālei ir kāda konkrēta krāsa, tad tā nekad nemainīsies, līdz ar to mēs varam sekot arī līdz zāļu kvalitātei. Treškārt, tas ir ļoti svarīgi pacientam, jo pacients zina, kādas krāsas tabletes vai kapsulas viņš lieto. Un ceturtkārt, tas ir ļoti būtiski pie zāļu kvalitātes kontroles, ja, lai arī novērstu viltojumus, jo krāsu viltot ir daudz grūtāk nekā, teiksim, sarkanu krāsu noviltot nekā vienkārši baltas tabletes.
pacientiem, piemēram, sarkanas krāsas tabletes, dzeltenas, oranžas krāsas tabletes asociējas ar ātru darbību, akūtām situācijām, piemēram, vēdera sāpēm, galvas sāpēm, un attiecīgi tāpēc viņi labāk izvēlēsies dzert tādas izteikti krāsainas tabletes, savukārt, piemēram, zila krāsa parasti asociējas ar mieru pirms miega. Un līdzīgi ir arī, piemēram, ar garšām cilvēks ēd ar acīm. Un tas pats attiecas arī uz tabletēm. Un, piemēram, cilvēkiem, kuriem ir pieejamas sarkanas tabletes, rozā tabletes, pētījumi rāda, ka viņiem parasti šīs tabletes liekas saldas. Savukārt, piemēram, dzeltenes vai zaļas, kas asociējas ar citrus augļiem, liekas skābas. Esam atkal atpakaļ, un mūsu sarunai pievienosies studentes. Es jūs vēlos iepazīstināt ar divām lieliskām farmācijas fakultātes studentēm. Ilze Elīna Blūma ir 5. kursa studente, faktiski pēc 2 mēnešiem jau iegūs savu farmaceita diplomu un dosies tālāk dzīvē, un otra studente ir 4. kursa studente Ance Bārziņa. Un tagad, uzsākot šo sarunu, es varbūt tās došu vārdu arī meitenēm, lai meitenes arī no savas puses pastāsta par to, kādi tad ir bijuši lielākie izaicinājumi, kādas ir bijušas tās lielākās grūtības, studējot farmācijas fakultātē. Un tad es vispirms sākšu ar Ilzi. Ilzei es gribu jautāt, kādi tad ir ieteikumi topošajam studentam, kurš vēlas studēt farmācijas fakultātei, no ar ko viņam rēķināties un ko jūs kā 5. gada studenta viņam ieteiktu? Pirmkārt, sveiki visiem, kuris pieslēgušies un skatās. Runājot par ieteikumiem tieši topošajiem studentiem, es ieteiktu, tā teikt, laikus jau apskatīties, kādi ir jūsu laika plānošanas paradumi, jo studējot Sradiņu universitātē vai vispār universitātēs, studējošiem ir ļoti svarīgi saplānot savu laiku, lai visi darbi tiktu izdarīti laikus, jo tomēr tas ir nepieciešams. Vēl tāds ieteikums studiju laikā ir nebaidīties, vaicāt docētājiem, lektoriem jautājumus, ja nu gadījumā kas ir radies, jo bieži vien ir tā, ka mēs paši sadomājamies, ka viss ir slikti, kaut arī krietni vieglāk ir vienkārši pavaicāt to docētājiem un ņemot vērā to, ka viņi ir ļoti atsaucīgi, jūs tiksiet pie savām atbildēm. Vēl ieteikums tāds no sociālās puses vairāk pēc iespējas laicīgāk sadraudzēties ar saviem kursa biedriem, ar grupas biedriem, jo tie tomēr būs jūsu kolēģi 5 gadu garumā, un tā teikt, mana pieredze rāda to, ka ir krietni vieglāk tikt dažādiem uzdevumiem pāri, kad tev ir tas kursa biedra plecs, pie kura tu vari vērsties, vaicāt, hei, klau, kā tev šeit iet, man ir kaut kādas grūtības, un tad jūs tomēr kopā tiekat galā ar to. Un vēl galvenais, ko gribu minēt, ir atstāt laiku, tā teikt, ne studijām, bet ārpus studiju aktivitātēm, kā jau arī dekāna minēja, ka ir gana daudz iespēju studentiem izpausties, varētu es vairāk likt uz, tā teikt, uzsveru uz, piemēram, dalību Rīgas Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldē, kas sniedz gan daudz iespēju studentiem arī pilnveidoties, kā arī tieši iesaistīties Latvijas farmācijas studenta asociācijā, kur tad vairāk satiekās tieši farmācijas studenti. Tā kā atrast laiku arī sev. Paldies, Ilze! Manuprāt, lielisks stāstījums. Tas, ko es no savas puses vēlos arī jaunajiem studentiem piebilst, ka universitāte jau nav tikai tās zināšanas, ko jūs šeit iegūsiet, tie ir sakari, kas jums būs nepieciešami visu atlikušo mūžu. Un faktiski nevis tikai sakari savas profesijas ietvaros, bet universitāte ir lieliska iespēja, kur iepazīties ar citu specialitāšu studentiem, sadraudzēties ar viņiem, jo dzīvē vienmēr nodar gan ārsti, gan juristi, gan rehabilitācijas speciālisti, jo mēs vienmēr nestrādājam vienatnē, mēs pārsvarā strādājam komandā, un šīs komandas kļūst arvien plašākas. Paldies, Ilze! Otrs jautājums man būs Ancei. Nu, kas ir tas grūtākais šajā visajā studiju procesā?
Jā, labdien visiem! No savas puses un pieredzes es varētu teikt, ka tas grūtākais, manuprāt, ir pašdisciplīna, jo tie tomēr ir 5 gadi, kad ir jābūt noskaņotam studijās, tev ir jāsako līdzi visam un tev ir jābūt ļoti pašdisciplinētam savās darbībās. Bet tas nav, nekas nav neizpildāms, jo mēs visi tiekam tam cauri. Ja studentam ir vēlme mācīties, tad arī, ja ir rodas kādas problēmas, tad Stradiņu universitāte piedāvā ļoti, ļoti zinošas pasniedzējas docētājas, kas vienmēr nāk pretī pie jebkādām problēmām, sniedz papildus konsultācijas, ja tās ir nepieciešamas. Protams, studējot Stradiņu universitātē ir arī ļoti daudz pārbaudas darbu studiju laikā. Toties, ja šīs zināšanas ir apgūtas, tad pēc tam rodas ļoti liela gandarījuma sajūta par padarīto darbu un savām iegūtajām zināšanām, kuras var parādīt gan praktiskajās nodarbībās, gan arī teorētiskajās. Tā kā nav tik traki, kā izskatās varbūt pirmajā kursā, kad liekas, ka tik daudz vēl ir priekšā un visas zināšanas ir jāapgūst, bet viss notiek pakāpeniski, docētāji vienmēr palīdz. Un arī ir, kā jau Ilze arī minēja, mums ir ļoti labs kolektīvs gan kā visai farmācijas fakultātei. Kopumā gan kursa biedri, gan grupas biedri var arī noteikti minēt, ka sākot uz studijas ir iespējams pieteikties mentoriem, kas būs vecāko kursa studenti, kur noteikti sniegs arī ieteikumus un palīdzību neskaidrību jautājumus. Tā kā viss ir izdarāms un droši uz priekšu. Paldies, Ance! Nu, un pēdējais, trešais jautājums no manas puses Ilzei. Nu, ko jūs ieteiktu tiem cilvēkiem, kas šaubās? Vai nākt studēt Stradiņu universitāti, vai nākt studēt farmāciju? Kas ir tas ieteikums un kas ir tā zelta ādere, ko varat ieteikt? Manuprāt, ir tā, ka visiem farmaceitiem un farmācijas studentiem un tāds kopīgais elements ir tāds, ka tas zinūs, kādēļ studēt to un to arī darīt, ir tāds, ka mēs gribam palīdzēt cilvēkiem, bet mēs negribam, piemēram, palīdzēt cilvēkiem tā, kā to dara ārsti, piemēram, pieskaroties cilvēkiem, jo mēs vairāk, nu, mums šeit tas tā farmācijas nozare ir tāds raksturīgais, ka mums patīk palīdzēt ar tām savām zināšanām, iegūtajām un tā, jo tomēr mēs arī mācāmies visu par to, kā funkcionē ķermenis, visa fizioloģija un kā mēs ar šiem medikamentiem varam līdzēt un tādā garā. Tā kā tas būtu tāds viens punkts. Un otrs, ja tomēr tā farmācija interesē, bet tāpat vēl ir šaubas, tad es lūgtu to atcerēties to, ka tiešām farmācija nav tikai aptiekas, ka iespējas ir daudz, kā arī dekāne teica, ne tikai aptiekas, bet zinātne, rūpniecība, lieltirgotavas, tikai pašam ir jāsaprot, kas vairāk no tā visa interesē, jo tomēr 5 gadu laikā jau aptuveni tā interese rodās. Tā kā nav tā, ka tas gala variants ir tikai aptiek. Tas viss ir atkarīgs no tevis paša, kā tu skaties uz to un ko tu jūti, kurā virzienā tev vairāk tā teikt velk. Paldies, Ilze. Manuprāt, jā, farmaceita profesijai, Tiem, kas vēlas studēt šo farmāciju, ir būtiskākais, ka jābūt gataviem uz to, ka visu dzīvi būs jāmācās klāt, jo faktiski medicīna un farmācija ir tās nozares, kas iet strauji uz priekšu. Dažādas šīs teorijas ir mainījušās, ir dažas teorijas, kuras mācīja manā laikā, un šobrīd mēs runājam par visam pretēji. Tā kā visu laiku ir jāklausās, jālasa zinātniskā literatūra, jāsako līdzi šiem jaunākiem datiem, lai farmaceits būtu labs, lai būtu lietas kursā un lai ar savām zināšanām varētu palīdzēt pacientam. Jo mums galvenais ir pacients, lai pacients saņem labāko terapiju, lai viņš būtu aprūpēts un lai viņš būtu apmierināts. Paldies! Nu, tad es domāju, ka mēs varam lēnām pāriet pie jautājumu un atbilžu sadaļas. Mūsu jautājumu un atbilžu sadaļu moderēs Anna Gavrilova. Anna ir arī farmācijas fakultātes absolventē. Šobrīd Anna ir doktorante farmācijas fakultātē. Un tad es došu vārdu Annai Budzu.
Jā, paldies. Labdien visiem. Tad mums ir daži jautājumi. Un pirmais jautājums ir dekānei. Cik cilvēku ir saņēmuši Rīgas Stradaņu universitātes diplomu 2020. Gadā farmācijas programmas ietvaros? Paldies par jautājumu. Tā, man ir jāpadomā. Faktiski, ja mēs skatāmies, tie varētu būt kādi 50-60 studenti pagājušajā gadā, jā, pamatprogrammā. Plus vēl nāk klāt tie studenti, kas beidz maģistra programmas, respektīvi tie ir parasti kādi 10 klīniskās farmācijas programmas studenti un kādi 5 rūpnieciskās. Tā kā, nu, skaits, protams, nav liels, mums bija nepilna laika programma, bet no nākamā gada nepilna laika programma vairs nebūs, tā kā šis studentu skaits lielāks nekļūs. Tāpēc mēs arī piedāvājam diezgan individuālu attieksmi studējot, tad mēs pazīstam savus studentus, mēs zinām, kā mūsu studentus sauc, un faktiski studenti, ja ir kādas problēmas, arī vēršās pie mums, un mēs viņus arī risinām. Jā. Jā, paldies par atbildi. Tad nākamais jautājums būs studentiem. Tad, Ilze, kur plāno strādāt nākotnē? Kādas ir tavas intereses? Vai, tāds smags jautājums. Ļoti grūti teikt. Nu, es savu darbu, tā teikt, pagaidām esmu saistījusi tīri ar aptieku. Bet ņemot vērā to, ka studiju laikā esmu bijusi gana aktīva RSOSP un Latvijas farmācijas studentu asociācijā, caur kuru ir bijusi iespēja piedalīties starptautiskos pasākumos, man tāds iekšējais dzinulis, tā teikt, liek norādīt uz to, ka lēnā garā varbūt tikšu virzīta prom no aptiekas, protams, ņemot vērā to, ka iepriekšā visi eksāmeni, tā man ir grūti teikt, kur es būšu jūnijā, jūlijā, bet mana nostāja pagaidām ir tāda no tā iekšējā dzinuļa. Jā, paldies. Ansa, kādi ir tavi plāni? Jā, šobrīd es vairāk savu nākotni saistu ar akadēmisko vidi, tāpēc es vēlētos pēc 5. Kursa beigšanas stāties doktorantūras studijās farmācijas programmā, ko arī piedāvā Rīgas Stradiņa universitāte, jo man ļoti interesē tieši zinātniskie darbi, tieši zāļu izpētes process, klīniskie pētījumi. Un es arī uzskatu, ka es sevi redzu šajā vidē un arī iespējams nākotnē es varēšu kļūt par Rīgas Stradiņa universitātes pārstāvi, akadēmisko personālu iespējams un sniegšu šīs zināšanas arī tālāk. Tāpēc cerams, ka tas izdosies. Jā, skan ļoti interesanti. Tad nākamais jautājums būs dekānei un interesēs, vai ir iespējams un kur var apskatīt studiju plānu ar katrā semestrī apgūstamiem priekšmetiem? Jā, paldies par jautājumu. Semestra plāni un apgūstamie priekšmeti pa gadiem ir pieejami Rīgas Stradiņa universitātes mājaslapā. Tad atverot vaļā farmācijas sadaļu, tur ir nedaudz jāparakaņājās, bet šos priekšmetus var atrast, jā. Jā, tad ķeramies klāt pie nākamā jautājuma, Ilze. Kādi bija tavi mīļākie priekšmeti un kas tev visvairāk iespējams nepatika studiju laikā? Man gan jāsaka, ka mans mīļākais priekšmets bija mikrobioloģija. Es gan nezinu, kāpēc, man vienkārši likās tik ļoti fascinējoši viss, kas ar to saistās, un mēs arī pieskārāmies tēmai par vakcināciju, un tad, kad mēs par to sākām mācīties, man vispār likās, kā vispār kaut kas tāds mūsu ķermeņos var notikt. Tā kā tas bija tas, kas man visvairāk patika, un otra daļa bija saistībā ar to, kas tieši sagādāja grūtības vairāk, vai kā bija, var precizēt varbūt vēlreiz. Es saprotu, ka kas tev pašai kā personīgi iespējams nepatika, bet vari nokomentēt arī to, kas tavuprāt bija grūtākais mācību laikā. Vai, nu, ir tā, ka studijas kā tādas, protams, loģiski viņas nav vieglas, un es varbūt virzīšu to atbildu tādā virzienā, ka man grūtākais bija tiešām saplānot to laiku un sakopoties un saprast, ka
tas ir studijas un viss ir kārtībā un nekas traks jau nenotiks un tīri tā mentāli sevi salikt pa plauktiņiem, ka viss ir kārtībā un vieglāk pieiet tam visam. Un tāpēc arī es uzsvēru savos ieteikumos studējošajiem, ka ja ir kādas problēmas, droši to vaicāt un teikt un tā, jo pretī ir zinoši cilvēki, kas palīdz un viņi arī ir ieinteresēti tajā, ka mēs tomēr absolvējam. Jā, paldies par komentāru. Tad, Ance, mūsu skatītājs interesē, kā jums gāja ar matemātiku un fiziku? Vai jums bija grūti? Šie priekšmeti tiešām nesagādāja īpašas grūtības, un šajos priekšmetos, protams, ir vajadzīgas priekšzināšanas, sājoties universitātē, taču šo priekšmetu docētāji ļoti pakāpeniski pasniedz šo nepieciešamās zināšanas un arī ar ļoti daudziem praktiskiem piemēriem viss tiek vairākas reizes atkārtots un tad līdz brīdim, kad ir nonācis students līdz eksāmenam, tad tiešām vairs nav liels satraukums par šiem priekšmetiem un arī visi studenti ļoti veiksmīgi ar šiem priekšmetiem tiek galā. Tā kā viss ir kārtībā. Jā, paldies par jūsu atbildēm, tā ka mums izdevās atbildēt uz biežākiem uzdotiem jautājumiem no skatītāju puses. Paldies, paldies meitenēm par tik jaukajām atbildēm. Nu, ja jums vēl rodas kādi jautājumi, tad esat laipni aicināti ierakstīt šajā vietnē savus jautājumus. Ja varbūt tās uzreiz jautājumi nerodas, tad tiešraide tiks, nu, teiksim, apstādināta, bet mēs varam palikt vēl Zoom vietnē un jūs vēl varēsiet turpināt uzdot dažādus jautājumus. Bet jebkurā gadījumā es vēlreiz vēlos visiem pateikt paldies, ka piedalījāties, ka interesējaties par to, kā ir studēt farmāciju un jums ir interese par Rīgas Stradiņu universitāti, kas ir labākā no Latvijas universitātēm, un esat laipni gaidīti Stradiņu universitātē un arī farmācijas fakultātē, un mēs ļoti ceram, ka mēs ieraudzīsim savus studentus septembrī arī tiešajā, ne tikai caur datoru ekrāniem. Tā kā lai jums veicas ar vidusskolas eksāmeniem un tiekamies septembrī Rīgas Stradiņu universitātē.